Re! Viss ēters ir te! Šodien daudzvietu Latvijā iedzīvotāji savās paskastītēs nesagaidīja abonēto vietējo avīzi vai saņēma to plānāku nekā ierasts. Tam par iemeslu vakardienas ugunsgrēks poligrāfijas grupas Mūkusala tipogrāfijā, kur tiek drukāta liela daļa Latvijas laikrakstu. Kad izdevumi atkal atgriezīsies paskastītēs un vai iedzīvotājiem tiks kompensētas neērtības, skaidro Ģirds Zvirbulis. Uguns nelaime poligrāfijas grupas Mūkusala tipogrāfijā izcēlās vakar pēc 4 pēcpusdienā. Ventilācijas sistēmā sāka gruzdēt putekļi un telpās veidojās sadūmojums. Šodien darbs tipogrāfijā atgriezies ierastajās sliedēs un notiekot pilnā apjomā, informēja uzņēmuma valdes priekšsēdētājs Visvaldis Trokša. Darbinieki nav cietuši, iekārtas un telpas nav bojātas, vienīgi aizkavējušies darbi. Mūkusalas tipogrāfijā tiek drukāti nacionāla mēroga laikraksti Diena un Latvijas avīze, kā arī vairums reģionālo preses izdevumu. Avīze Diena vakar pārcēla drukāšanu uz Latgales drukas tipogrāfiju Rēzeknē, savukārt Latvijas avīze nodrukāja turpat Mūkusalā pēc ugunsgrēka, tikai plānākā formātā. Rezultātā Latvijas avīze tika nodrukāta 8 lapaspušu apmērā, apjomā un piegādāt lasītājiem sagatavoto saturu. Tātad mēs piegādāsim pirmdienu un otrdienu. Tātad pirmdienā būs biezāka avīze un otrdienu atkal attiecīgi arī biezāka. Līdz saviem lasītājiem šodien nav nokļuvuši 9 reģionālie laikraksti, kas arī tiek drukāti Mūkusalā. Ogres vēstis visiem, Rīgas apriņķa avīze, Kurzemnieks, Ziemeļlatvija, Alūksnes un Malienas ziņas, laikraksts Ceturtdiena, Staburaks, Bauskas dzīve un Dzirkstava. Pašlaik šie laikraksti saviem abonentiem piedāvā citus risinājumus informācijas ieguvēja, piemēram, saņemt piekdienas numuru bez maksas elektroniskā formātā. Piekdien neiznākušos drukātos izdevumus tipogrāfijas soli sadrukāt nedēļas nogalē, un tie pie lasītājiem nonāks pirmdien. Lasītājiem nav jāsatraucās, viņi saņems to informāciju, kura viņiem bija paredzēta, jo viņa ir sagatavota, tātad līdz viņiem viņa nonāks. Aktuālākā, protams, būs zaudēta, bet, nu, kā negadās dzīvē, it sevišķi notiek šāda ārkārtēja situācija. Jaunedēļ avīzes atkal iznākšot kā līdz šim. Aptaujātie izdevēji vismaz pagaidām neplāno vērsties par tipogrāfiju ar kādām prasībām par zaudējumu piedziņu. Ģirds Zvirbulis, Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.